Neonīlas Medvedevas pirmā glezna tapa 3 gadu vecumā. Meiteni, iedvesmojoties no mājās uz galda esošās ikonas, uzzīmēja diomāti. Šobrīd Neonīla Medvedeva absolvējusi Latvijas Mākslas akadēmiju un iegūsi maģistra grādu glezniecībā. Izstādē neuzstāsti apkopoti pēdējos 3 gados, galvenokārt plenēros un pastaigās tapušie darbi. Es aizies skatos un meklēju tas ainavas un kompozīcijas. Es kautrējos vispār iet kaut kur gleznot un īstenībā tas brīdis, kad tev jāvar vaļā krāsas un krāsu kasti jāsaliek, un tas ir tāds ļoti tāds uztraukumu brīdis, jo tev nu, visi skatās uz tevi un kā tevi uztvers, bet ļoti pozitīvi cilvēki atsaucās. Un citreiz es cilvēkus iegleznoju, bērnus piemēram ļoti daudz. Neonīlas pilsētu ainavās un cilvēku portretos liela nozīme ir gaismas un ēnu attiecībām. Pati mākslinieci atzīst, ka glezno gaisu un gaismu. Man tāda krāsa terapija ir. Man ļoti patīk krāsa, zila krāsa man patīk. Košas krāsas patīk, jā, patīk viņas salikt kopā, tās krāsu attiecības. Tām ir ļoti liela nozīme. Un, protams, saule. Es daru to, kas man sanāk. Es zinu, ka man ir tāda redze, ka es varu uztvert, es varu uzgliznot no dabas ļoti labi cilvēkus portretus. Neonīlas Medvedevas personāla izstāde Neo stāsti mākslas telpā Aminorī apmeklētājiem būs atvērta no piektdienas 29. maija un skatāma līdz 6. jūlijam. Es domāju, ka jātaisa izstādes noteikti, jo nu, tas būtu pārāk egoistiski, ja gleznotu priekš sevīm. Tad tas talants viņš pieder ne tikai tev, bet arī cilvēkiem. Vairāk cilvēkiem nekā tev. Līga Gaigala un Jānis Verdens, Latvijas televīzija.